mēs esam piederīgi katrs savam dzimtajam ciemam, pilsētai, novadam, Latvijai un arī Eiropai. Un šīs identitātes cita citu netraucē, tās citu tikai papildina. Mēs esam bagāti, jo mēs esam piederīgi gan Latvijai, gan arī Eiropai. Tad, kad 1990. Gadā, 4. Maijā, augstākā padome balsoja par Latvijas neatkarību, ziniet, cilvēki bija ļoti laimīgi. Visiem acīs bija prieka asaras. Un līdzīgi bija arī par balsojums iestāšanās Eiropas Savienībā. Es priecājos, ka jūs esat tajā vecumā, kad varēsiet izmantot visas Eiropas dotās iespējas. Mēs izbaudījām vēl, ko nozīmē jaunībā dzīvotais dzelzs priekškara, bet tagad ir iespēja ceļot brīvi, studēt Eiropā, mācīties. Arī Eiropā ir savi izaicinājumi. Viens no tiem ir arī Eiropas budžets. Un mēs ļoti ceram, ka Eiropas Savienības budžets arī turpmāk būs tāds, kas nodrošinās, lai dzīves līmeņa atšķirības tiktu mazinātas gan starp Eiropas Savienības dalību valstīm, gan arī Latvijā. Un vēl viena lieta ir drošība. Un arī Eiropas Savienībā mēs varam justies droši, tad, ja Eiropas Savienība ir spēcīga, vienota un runā vienā balsī ar mūsu ārvalstu partneriem. Un tas ir ļoti svarīgi. Eiropas Savienība ir kā tāds eņģelis, kas sēž mums uz pleca un visu laiku čukst ausī. Modernizējies, audz, attīsties, kļūsti gudrāks. Eiropas Savienība, piemēram, mūs mudina atbildīgāk izturēties pret savu vidi, mazāk lietot ķimikālijas mūsu lauksaimniecībā, vairāk šķirot savus atkritumus. Par jums mēs droši varam teikt, ka jūs jau dzīvojat sapņu zemē. Un, protams, sapnis jau nav mūžīgs, un sapnim ir arī varbūt savas netik labās puses vai rūgtās puses, vai arī ir jāizcīna kādas mazas cīņas. Bet katrā ziņā šis kopējais mierīgas, stabilas un attīstītas Eiropas sapnis pieder šobrīd mums visiem un nākotnē piederēs arī jums un jūsu bērniem.